Re, viss ēters ir te! Latvija ir gatava situācijai, ja kāds šeit inficētos ar Ķīnā atklāto koronavīrusu, taču ārsti aicina nepārspīlēt. Koronavīrus savā ziņā ir līdzīgs gripai un arī mirstība no tā nav lielāka kā no gripas izraisītām komplikācijām. Taču cilvēki joprojām pauž neizpratni, kāpēc Latvijā uz robežas nevien nepārbauda un tematam seko Aikinca. Starptautiskajā lidostā Rīga ilgdojušiem pasažieriem temperatūru neviens nemēra. Infektologi atzīst, tam arī nebūtu īsti jēgas, jo vīruss var izpausties piemēram 10. Vai 14. Dienā. Tiesa, lidosta atzīst, ka tās rīcībā nemaz nav īpašo termometru. Lidostai šādi noteikti nav, lidostas budžets arī šobrīd nav gatavs nekavējoties ar šo tik galā. Tad, nu, ja tas, jā, situācija mainīsies un tam būs nepieciešamība, tad mēs ceram, ka valstī būs attiecīgi iespēja līdzēt ar šo. Koronavīrus un ar to saistītie jautājumi šodien ir atbildīgo dienestu un Saeimas atbildīgās komisijas redzeslokā. Algoritms rīcībai, ja Latvija atklāja kādu saslimušo, ir izstrādāts un bažām neesot pamata. Tomēr par pasažieriem, kuri atgriezušies no Ķīnas, daudz jautājumu esot gan viņu kaimiņiem, gan tuviniekiem. Slimību profilaks un kontrolas centra telefons šajās dienās ir karsts. Atbildi visiem viena. Ja cilvēks nav bijis tieši vīrusa epicentrā, Uhaņas pilsētā, tad bažām nav pamata. Ja būs zināms par Uhaņas pilsētu, tas ir signāls neatliekamai rīcībai. Tur vajag šo pacientu izolēt, dotajā brīdi dot adekvātu labāko palīdzību notikti veselības aprapes iestādi. Tāpat jāsaprot, ka vīrusu nenonāvē. Nonāvē tā radītās komplikācijas. SARS gadījumā letalitāte bija 10% no visiem hospitalizētajiem. Koronavīrusa gadījumā tie ir 2%. Bīstamība attiecas kā pie gripas uz cilvēkiem, kuriem ir novājināta imunsistēma, gadus vecie cilvēki un arī personas ar hroniskām slimībām, jo visas šīs lietas pasliktina pie parastiem koronavīrustiem, kuri ir sen zināmi, parasti tā ir viegla slimība. Savukārt neatliekamās palīdzības dienestā, pieņemot izsaukumu par augstu temperatūru, nu vaicā arī par to, vai cilvēks nav ceļojis. Un atkal, atslēgas vārds ir nevis Ķīna, bet tieši Uhaņa. Riski pietiekami augsti. Tātad pirmkārt, ja viņš zvana dienestam, viņam ir simptomi, otrām kārtām viņš ir bijis Uhaņā. Un tātad uz šīm divām lietām dienests reaģē ar to, ka mēs lietosim pastiprinātas aizsardzības līdzekļus. Latvijā saslimušo pieaugušo vedīs uz infektoloģijas centru, bērnu uz bērnu slimnīcu. Universitātes slimnīcās masku un aizsargtērpu pietiekot, slimnīcas novados ir brīdinātas, ka aizsargtērpu krājums jāatjauno. Aikins, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.